Valsts policija kopā ar Rīgas pašvaldību martu pasludinājusi par drošākas Rīgas mēnesi. Tas nozīmē, ka policijas ekipāžas pilsētas ielās un publiskās vietās patrulēs pastiprinātā režīmā. Akcijas pirmajās dienās policisti noķēruši vairākus dzērājus šoferus, savukārt vakar par cilvēku sadurušanu pilsētas centrā aizturēts kāds 36 gadus vecs vīrietis. Vairāk Vītas Ānestratas sižetā. Šovēnes Rīgas pašvaldības policija kopā ar valsts policiju apņēmusies vēl ciešāk strādāt plecu pie pleca, lai pastiprinātā režīmā rūpētos nevien par drošību ceļiem, bet kārtību pilsētā kopumā. Un ar to saprotot sabiedrisko kārtību, ielu noziedzības apkarošanu un vēl citas aktivitātes. Sadarbības starp abām policijas vienībām notiekot arī ikdienā, bet martā tā būs vēl aktīvāka. Parādās siltais laiks, tad ceļu satiksmes intensitāte palielinās, cilvēki staigā biežāk un pulcējās biežāk, un tāpēc mēs laicīgi jau preventīvi šinī jomā strādāsim. Ir izstrādāts plāns, ir sagatavots mums zināmās vietas, kur mēs būsim, protams, visur mēs būt nevaram. Marta pirmajās dienās aizturēti vairāki autovadītāji, kas pie stūres bija sēdušies alkohola reibumā. Darba intensitāte pieaugs un policijā neslēpj, ka darbinieku trūkums aizvien ir ievērojami liels. Protams, ka šis mēnesis prasīs no mums papildus resursus, un mēs pastiprinātā kārtā šobrīd nodrošināsim gan profilaktiskos pasākumus, gan dažādu veidu kontrolas pasākumus. Martu pašvaldībā piesaka kā drošākas Rīgas mēnesi, tas gan nenozīmējot, ka aprīlī policisti strādās mazāk. Aprīlī joprojām Rīga būs ļoti droša, un mēs atkal izdarīsim kārtējos secinājumus no šīm te aktivitātēm mūsu, un nākotnē arī atkal varēsim plānot jau jaunas aktivitātes, bet drīz ir hokeja čempionāts, drīz ir Latvijas vispārējie dziesmu un deju svētki. Lieli izaicinājumi priekšā, neskaitot visus 9. Maijas, tāpat 16. Marts nav aiz kalniem. Policijā brīdina, ka par katru attiecīgo pārkāpumu pienāksies konkrēti soda mēri. Vita Anstrete, Māris Jurgensons un Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.